Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 21. Otrais skaitlis – 29. Trešais skaitlis – 9. Ceturtais skaitlis – 1. Piektais skaitlis – 39. Un sestais skaitlis – 15. Viking skaitlis šovakar ir 1. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 1. 9, 15, 21, 29, 39 un Viking skaitlis 1. Uz tikšanos nākamajā izlozē!